Re, viss ēters ir te! Līdz šim viena no zināmākajām Gruzijas pianistēm un starptautisku godalgu laureāte Elisa Obolkvadze Latvijā ir viesojusies ar košām koncertu programmām. Šoreiz viņa ir ieradusies kā Gruzijas parlamenta deputāte un kultūras komisijas priekšsēdētāji. Pēc tikšanās ar Latvijas kultūras nozares pārstāvjiem vaicājām, kādas sadarbības iespējas Elisa Obolkvadze redz starp abām valstīm. Mākslas industrijas attīstība, menedžmenta darbs – šīs lietas Gruzijai ir svarīgas. Tāpat mēs tikāmies ar Latvijas koncertiem un pārrunājām, kāda varētu būt to sadarbība ar Gruzijas māksliniekiem un kā varētu attīstīt jaunas idejas gan valstiskā, gan arī privātu uzņēmēju līmenī. Tā kā mēs šobrīd apzinām iespējas un mēģinām tās īstenot Gruzijā. Tāpat Gruzijas parlamenta kultūras komisijas priekšsēdētāja piebilst, ka viņas valstī lieti noderētu Latvijas pieredze kultūras izglītības jomā. Kultūras izglītības sistēma vienmēr atrodas kustībā, kas bija svarīgs pirms 20 gadiem, iespējams, tagad vairs nav tik nozīmīgs. Mums ir jājūt šis laika ritms. Kādēļ mums Gruzijā tas ir svarīgi? Tādēļ, ka mums ir ļoti daudz apdāvinātu bērnu. Iespējams, viņi dzīvo lauku rajonos un viņiem nav pieejama kvalitatīva izglītība. Un šajā ziņā Latvijas piemērs spēj palīdzēt izstrādāt vadlīnijas, kā attīstīt šādu izglītības sistēmu. Ar palīdzību talentīgiem jauniešiem Elisa Obolkvadze nodarbojas gan kā fonda Līra dibinātāja, gan kā UNESCO miera māksliniece. Tādēļ vaicājām viņai ne tikai par izglītību, bet arī par UNESCO darbību kultūras mantojuma saglabāšanā. Īpaši šobrīd, kad Eiropas vidū plosās iznīcinošs karš. Protams, tas ir ļoti sarežģīti. Biju Armēnijā, kur situācija ir līdzīga. Ir valstis, kurās ir problēmas ar agresiju. Tagad Ukrainā ir karš. Daudzas kultūras ēkas, daudz kultūras mantojuma ir iznīcināts. Kā palīdzēt? Tas ir globāls jautājums. UNESCO pie tā daudz strādā, bet, saprotams, tas nav viegls uzdevums. Noslēgumā Elisa Obolkvadze izteica cerību, ka labprāt atgrieztos Latvijā kā pianiste ar koncertu programmu. Esmu sajūsmā par jūsu publiku. Te ir ļoti daudz siltu cilvēku. Katrs koncerts ir tuvinošs. Cilvēkiem patīk mans sniegums un klaviera mūzika. Tas rada siltu atmosfēru. Piemēram, Liepājā, kur bija izpārdots koncerts 1000 klausītāju. Mūzika Latvijā ir ļoti svarīga. Nezinu kā jums, bet man radies tāds iespaids. Jums ir spilgti un labi zināmi mākslinieki. Sakojoši, tas nozīmē, ka jūs šo sfēru nemitīgi attīstāt. Ar Elisa Obolkvadze, tikās Jānis Lācis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.